Re, viss ēters ir te! Un Ukrainā aizvien atrodas mūsu kolēģi, Latvijas televīzijas korespondents Gints Amoliņš un operators Aigars Kovaļevskis. Un šajā mirklī sazināmies ar viņiem tiešraidē. Labvakar, Ginta. Krievija ir sākusi liela mēroga ofensīva Donbasā, par to arī tikko stāstījām. Un jūs savukārt ar Aigaru šobrīd atrodaties Poltavā, kas arī ir Ukrainas austrumos, apmēram 140 km no Harkivas. Kādas ziņas jūs saņemat uz vietas par šiem uzbrukumiem un vispār kāda situācija ir tieši šajā vietā, kur jūs esat Poltavā? Labvakar. Patiešām Harkivā, kas atrodas pāris stundu braucienu attālumā ar automašīnu no šejienes, vietējās amatpersonas apgabala vadība ziņo, ka Krievijas apšaudes ar raķetēm ir kļuvušas intensīvākas. Un šodien tiek ziņots, ka bojā gājuši aizvadītās diennakts laikā pēdējās apšaudēs vismaz 3 cilvēki un vismaz 16 ievainoti. Taču tie ir sākotnējie dati, upuru skaits var atkal pieaugt. Harkivā katru dienu ir raķešu apsaudes un katru dienu tiek ziņots par bojā gājušiem un ievainotajiem. Poltava atrodas aptuveni, kā jūs minējāt, 140 km pāris stundu brauciens no Harkivas. Poltava ir tāds kā centrs šeit ziemeļaustrumos, šeit ved ceļš no Harkivas, caur šeit no Harkivas uz Kijevu, no Harkivas uz Dnipro, tāds mezgls strateģiski svarīgs. Līdz ar to arī caur šeieni arī brauc cilvēki, kas no Harkivas, kas bēg no apšaudēm. Pašā Poltavā arī gaisa trauksmes ir ikdienišķa parādība, varbūt gan netik biežas kā reģionos, kas atrodas tuvāk frontē, tomēr arī šeit par tiem tiek ziņots. Tāpat arī ir bijušas kādas apšaudes, pat Poltava nav cietusi smagās raķešu apšaudzēs, taču apgabalā tās ir bijušas vēl nedēļas nogalē. Vietējās amatpersonas ziņoja, ka raķeta trāpījusi kādai fermai pavisam netālu no pilsētas. Kolēģi? Ginta, paldies tev par šīm ziņām. Ginta Samoliņš tieši redzē no Poltavas Ukrainā. Vēstīja par situāciju Ukrainas austrumos, arī pieminēja Harkivu, arī Poltavu. Un tas saistībā ar to, ka šodien atsākušās izšķirīgās kaujas par Donbasu.